Jau 10. Gadu augusta 2. Nedēļas nogalē rezidenču centrā Susei Aknīstē risinās festivāls Sanssouci. Un tā būvēšanas nedēļa, un tad izveides nedēļa rit pilnā sparā. Un visu nedēļu, jādomā, ir aizvadīti šie vakara koncerti, kas bez maksas ir notikuši 9. Vakarā. Bet festivāla atklāšana būs rītvakar, noslēgums svētdien. Un vairāk mēs jautāsim festivāla Sanssouci dibinātājiem, arī Armandam Siliņam Bergmanim un arī mūziķei Gunai Šnē. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā ir ar šo nedēļu? Es tiešām gribu vaicāt, bija diezgan traka viņa tiešām, gan ar negaisiem lietiem, brāzmām, visi koncerti, kāpēc grafika ir bijis, arī tiešām ir ritējuši vakaros. Restīvi, mums jau festivāla laikā ir iedibināts teiciens Sanssouci laiks, tā kā grafiks arī nozīmē pēc Sanssouci laika un protams, mums nanāca pirmdien mazliet vēlāk novadīt koncertu, bet tas nekad netraucē to izbaudīt vairāk. Kā ar cilvēku iesaisti? Jo, cik es lasīju, tad organizātori komanda bija pulcējusi startautiskās programmas Eiropas solidaritātes korpusu brīvprātīgos arī no dažādām Eiropas valstīm, tepat vašmājās. Tas nozīmē arī pie rīkošanas un pie tās, nu, tās saucamās būvēšanas, ja cilvēki ir piesaistīti. Cik daudz jums izdevies ir? Jā, nu, šogad ir īpašs gads, jo tiešām sanāca ļoti daudz brīvprātīgos iesaistīt festivālā. Nu, pirmkārt, protams, šī programma solidaritātes korpusa. 10 jaunieši no Eiropas dažādām valstīm, kas jau dzīvo principā jau vairāk kā mēnesi tur un jau iekārto teritoriju jau laicīgi, kā saka. Un tāpatām arī ļoti liela daļa, respektīvi ap 40 vietējie Latvijas iedzīvotāji, kas kļuvuši par brīvprātīgiem Sanssouci. Kādi ir, nu, tā teikt, galvenie izcēlumi, galvenie akcenti šajā, stipcīt, 10 gadus festivālā? Ja, nu, mēs sen jau esam gribējuši tā aiziet uz, tā mēs varētu teikt, akadēmiskās mūzikas žanru uz operu. Un šogad mums tas ir izdevies, jā, būs vairāki tieši laktīgās operas piemēri, kur būs viens iestudējums un būs divi koncerti izpildījumi. Tas mums būs principā galvenais akcents šogad. Nu, protams, apkārt tam visam, kā jau ierasts, dažādi jau Sanssouci ierasti formāti, kā mūziķu kautiņi, 20 minūšu diskotēka un citi. Un, protams, arī kameramūzikas koncerti, izrādes un performances. Guna, šis ir tā, vai teikt, jūsu festivāls? Nu, ir cilvēki, kas, es zinu, mūziķi, kas, jā, katru gadu gan rizvēja tā kā pienākums svēts, ka tur ir obligāti jābūt. Kā ir ar jūs un Sanssouci attiecībā? Kaut kādā ziņā varētu būt, jo mums ir tā sanācis, ka gan Armandam, gan man vienā dienā ir dzimšanas diena tieši 30. augustā, kas ir ļoti bieži ir Sanssouci. Un Sanssouci tā vieta, kur es ļoti labprāt svinu dzimšanas dienu. Un ir sanācis vairāk kārt būt Sanssouci, un man tiešām liekas, tā ir tāda radošo mūziķu brīnišķīga augsne visā veida radošām izpausmēm. Es tikai tiešām festivālu, lai varat kārtīgi nosvinēt savus jubilejus. Ja, nu, pie zināmām apaļām varat padomāt, vai ne? Slikti, vai ne? Mūziķi jau svinu skatos pie zināmām apaļām jubilejām. Gatavošanās notiek jau lielajiem. Kā ir ar atklāšanas koncertu vai kaut ko jau var pateikt? Es saprotu, tāda noslēpumainība saura vienmēr tradicionāli, ka neko nepasaka. Varbūt tagad jau var kaut ko sacīt. Nu, būtībā mums atšķirībā no citiem gadiem šogad ir tā kā ir pieci mūziķi, kas kā īleni no maisa mums lien ārā, respektīvi, kas ir zināmi šogad festivālā. Tie ir no mūsu veidotā Sanssouci mūziķu kautiņu turnīra. Respektīvi, pagājušajā gadu vinnēja kautiņu turnīra Roberts Flaits pianists. Un, protams, ir zināmi arī šogad dalībnieki, jo nu, četrus pēdējos dalībnieks nenoslēps no turnīra, vai ne? Tā kā pirmais piecinieks ir, kur viens no piecinieka ir Guna arī. Tad mums ir Roberts Flaits, tad ir trompetists Kristiāns Kalva, saksofonista Patricija Bloma un kas bija vēl? Kas ar tevīm? Tomēr tas man Kristiāns ir. Ar tiem Kristiāns, jā. Tas noslēpums tomēr paliks, ja negribu. Arī organizatoriem noslēpumu. Piektais tāpat paliks. Pats uzpras iesas noslēpums. Asakai Ilans, ar ko iepriecināsiet mūsu skatītājs šorīt?
Šorīt izvēlējos Skenderbu, kas, manuprāt, ļoti piestāv Sanusī festivālam, jo Skenderba autors Giovanni Solima ir itāļu mūsdienu čela superzvaigzne, kas arī ir ārkārtīgi radoša personība, un kurai nav principā robežu līdzīgā Sanusī festivālam viņa radošajām izpausmēm. Tiešām ir bezgalīgs apjoms. Un taiskaitā Giovanni Solima ir arī vides aktīvists. Kā mēs zinām, Sanusī festivāls ir cenšas būt vidē ļoti draudzīgs. Un domāt par to, kas ir saistīta ar klimatu, ar piesārņojumu, un Giovanni Solima ir arī piedalījies vairākos tādos projektos, tāpēc maziņš skenderbiņš no Solimas Alone, jeb viens. Paldies. Paldies! Paldies! Tas bija kā vētra! Aplausi tomēr! Es domāju, tāds klusums iznāk Gunas nē. Un tiešām paldies arī Armandam Siliņam Bergmanim un festivāla Sanusī dibinātājām par festivālu, kas jau šajā nedēļas nogalē, sākot ar rītdienu, kad atklāšanas koncerts, līdz pat, kā uzzinājām, dubult dzimšanas dienai un arī festivāla slēgšana 13. augustā ir izcināsies. Nu, var teikt, jau tepat pie slēgšanas.